stāstī Latvijā. Laika posmā, kad valstī un visā pasaulē ir saistībā ar pandēmiju noteikti dažādi ierobežojumi, tā skaitā liekta iespēja doties uz kultūras pasākumiem, mums tomēr ir iespēja iepriecināt un palutināt gan sevi, gan sev tuvos mīļos cilvēkus. Kā tieši? Par to mūsu nākamais stāsts. Labdien! Labdien! Mēs atrodamies pie nesen atvērtā jaunā Citro veikala Slokā Jūrmalā. Jā, šis ir mūsu jaunais veikals, ko atvērām pagājušā mēnesī martā, un Citro ienāk arī Jūrmalā. Tāpatās mums ir vēl jaunums Citro. No 15. aprīļa līdz pat Līgo svēkiem 24. jūnijā Citro veikalos notiks loterija. Vairāk Citro, vairāk laimes. Kā var piedalīties šā loterijā? Ļoti vienkārši. Apmeklējot Citro veikalus, iegādājies Citro pašražoto produkciju, pierizistrēt čeku Citro mājas lapā citro.lv un piedalīties izlozē un laimē vērtīgs balvs. Nu ko, dodamies noskadrēt, ko tu ir iespējams izdarīt? Pilnīgi noteikti. Dodamies. Dodamies. Mēs atrodamies pie konditorijas izstrādājuma plaukta. Jā, šeit ir plaša izvēle un iecieniet šis plaukts, jo šeit uz vietas mēs viņš arī ir cepam un tas ir tas vilinājums cilvēkiem noteikti iegādāties un nopirkt. Sagatavosim kaut ko garšīgu priekš mūsu komandas. Lai pircējiem būtu vieglāk saprast, kuri produkti piedalās šajā Citro loterijā, vairāk Citro, vairāk laimes, būs šādi informatīvie materiāli, vai nu šās būs uzlīmes uz produktiem, pie produktiem, vai nu arī informatīvs plakāts, kur ir informācija, kas nu, pie produktu piedalās. Jā, un tagad kaut kas veselīgāks – salāti un našķi. Jā. Arī jūs pašražotie. Arī, jā. Sagatavojoties vasaras sezonai un pavasaras sezonai, kad laukā kļūs siltāk, mēs varam arī iegādāties pie jums šašliku. Tieši tā, dažādi veidi šašlika, gan kako karbonāts, vai cūgais, vai vistas šašlikus, un pavasars ir, siltums parādās, un ļoti iecienīti un garšīgi Citro gatavoti šašliki. Mums ir pirkuma grozs piepildīts, par mūsu komandu ir padomāts, un tagad dodamies norēķināties. Paldies! Tātad, pirkums ir veikts, čeks mums ir, kas jādara tālāk? Tad ir jāpiereģistrējās Citro mājaslapā, citro.lv, jāveic reģistrāciju čeka. Mums ir trīs galvenās balvas, un tu var izvēlēties, uz kuru balvu tu gribi pretendēt. Ir Air Baltica biļetes, e-kupona biļete ar Air Baltica lidojumu, jā. Ir dators un ir televizors. Katru nedēļu ir iespēja piedalīties arī mazajās izlozēs, kur var dāvankarts laimēt. Jā, tieši tā ir trīs galvenās balvas, un katru nedēļu notiks izloze sadarbība partneru dāvankarts, dažādas gan no Jāņu Rožas grāmatnīcas, gan mājām dārzam būvniecības saimniecības preču dāvankarts, gan arī mēnesi aptiekas dāvankarts. Nu ko, tas ir darīts pavisam vienkārši? Nu, burvīgi. Mums prieks, tad vēl veiksmi izdošanos. Vairāk Citro, vairāk laimes. Loterijā jūs varat piedalīties no 15. aprīļa līdz 24. jūnijam. Veikalos Citro iegādājoties viņu veikala tīkla pašražoto produkciju un reģistrējot pirkuma čeku. Dodieties šajā pārsteiguma piedzīvojumā un atcerēties, ka neatkarīgi no tā, vai jūs loterijā izvilksiet vērtīgo lozi, jūs visi esat uzvarētāji, jo būsiet palutinājuši savus un savu tuvāko cilvēku puņķus ar gardiem un saturīgiem našķiem. Lai mums visiem sajūtās saulains un uzmundrinoši katrs mirklis. Pavasaris ir laiks, kad mostās ne tikai daba, bet mostamies arī mēs cilvēki. Mēs sākam aktīvi rosīties dārzā, kā arī uzsākt fiziskas aktivitātes. Bet ko darīt, ja mūs nomoka vienauzās sistēmas traucējumi? Par to mēs jums šodien pastāstīsim, kā arī piedāvāsim risinājumus. Vienauza masa ir tāds simptomu kopums, kas saistīts ar vienauza hipertenziju. Ja? Tie simptomi var būt dažādi, ja? Un līdz ar to ir speciāli pat izdomāt tādā starptautiskā klasifikācijā, ja? Kā CLP. Ir tādi simptomi kā nugrušas kājas, ja? Krampi, niezi. Smaguma sajūta kājas, jā, tas mēs runājam par tādām vieglākām vienotas mazspējas izpausmēm. Ja mēs minam tādām vienkāršākās lietas, kas ir attiecināmas uz profilaks, tas ir tas, ka mēs nedrīkstam, piemēram, ilgi sēdēt vai ilgi stāvēt un apzinoties to, ka tas notiek ikdiena, tad, principā, mums jāmēģina
kaut ko mainīt šajā lietā. Ja, tad mums jāmēģina izkustēties, ja mēs ilgstoši sēžam, vai arī pretēji, ja mēs ilgstoši stāvam, atrodamies vertikālā pozīcijā, mums jāmēģina atrast horizontālu pozīciju. Ja, ja pats ir tas kājas, nedaudz jāatslāgo. Ja, un jāsamazinām to venozu spiedienu, kas rodas dēļ vertikālas pozīcijas. Ja mēs runājam arī par profilaksi, mēs varam daudz ko mainīt arī mūsu uztura, ja, jo tam ir liela nozīme. Ja. Un mēs varam pievienot uzturam arī papildus vielas, kas mums principā ikdienā ir vajadzīgas, vai piemēram iztrūst, vai vienam viņas varētu veicināt to, ka tā venoza attece vai venozais tonus, piemēram, paaugstinās. Ja. Šajā grupā gribas minēt tādus populārākas vielas, jā, tie ir bioflavonoidi, jā, C vitamīns, arī tie populāri izmantots. Jā. Jā, no, ja mēs gribam minēt kaut ko no bioflavonoidu grupas, jā, tā nu, laikam populārākā tā viela ir diasmīns. Jā. Jā, C vitamīns, diasmīni, jā, viņi veicina antioksidatīvo darbību, jā, un šajā gadījumā pasargā to venozu sienu arī no iekaisuma procesa, kas ļoti bieži arī norīt pie venozu mazspējas. Parunāsim šodien par Kantalīnu Mikro, produktu, kas ir domāts vēnu veselībai. Kantalīnu Mikro sastāvā ir diosmīns un hesperidīns. Tie ir bioflavonoīdi, kas ir iegūti no citrusu augļiem. Šīs abas vielas ļoti iedarbojās uz vēnu sieniņām, tādējādi atvieglojot visus nepatīkamos simptomus, kas rodās no paplašinātām vēnām un arī no hemoroīdiem. Īpaši izceļama ir Kantalīnu Mikro tablešu sastāvu forma, jo šīs te aktīvās vielas ir mikronizētas. Tas nozīmē, ka viņas izdalīsies tikai zarnu traktā, kad nekairinās kuņģi. Tas nozīmē, ka uzsūcās tieši tajā vietā, kur ir nepieciešams. Ļoti ērta lietošana, viena tablete dienā un iepakojumā ir 64 tabletes. Atcerēsimies, ka bieži vien mēs runājam par to, ka jā, vēnām ir ļoti kaitīgs stāvošs darbs, bet neaizmirsīsim, ka šobrīd dotajā situācijā mēs ļoti daudz sēžam pie datoriem, strādājam mājās, ka vēnām ir kaitīga gan stāvēšana, gan arī ilgstoša sēdēšana. Tāpat tas ir arī ar hemoroīdiem. Šajā pavasarī visiem gribas novēlēt būt aktīviem, būt veseliem, pievērst savu uzmanību veselībai un neaizmirst arī par to, ka veselība pirmā vieta ir profilakse. Atcerieties par to, ka tā ir vienmēr lētākā un vienkāršākā nekā kaut kāda smagāka ārstēšana. Līdz ar to iesaku visiem aktīvi pavadīt laiku. Jā, atcerieties to, ka mums nav jāsaž visu laiku telpas, mums jāatrodas arī dabā, jā, un izbaudīt to jauku pavasari. Šodien ciemojamies dr. Mauriņa klīnikā un ieskatīsimies vēnu lāzera operācijas noris procesā, kā arī noskaidrosim, kā jūtas pacients uzreiz pēc šīs operācijas. Izstāstiet lūdzu par šīs dienas operējamo pacientu, par to, kāda bija situācija. Šodienas cilvēku mēs redzējām, viņš pie manis atnāca janvāra sākumā. Vēnu slimība viņam jau vairākus gadus bijusi, kaut kad agrāk pat arī taisīt vēnu operāciju, bet tas bija tas piemērs, kad vēnu slimība pārvērtās par kājas slimību, jo janvārī šis cilvēks atnāca pie manīm ar sāpēm, kājā konkrēti, kad vēnas jau bija iekaisušas, tā kad bija radies vēnu iekaisums. Tās vēnas, kas ir paplašināts nevesels un kuras slikti piedalās asins transportā vai nepiedalās, kaut kāda apstākļu dēļ bija slēgušies ar trombiem. Tas rada sāpes, iekaisumu. Nu, no tā izrietoša sekas cilvēks būtībā kļūst slims, viņa klibo un nu, tas ir ievērojami traucēja ikdienas aktivitātes. Šai konkrētajā gadījumā mēs mēnesi godīgi ārstējām pacientu ar zālēm, kas novērš trombu veidošanos, tātad izārstējām to sadaļu, kas bija trombi. Pacientam vairāk nesāpēja, šodien viņš atnāca jau vesels, bet ar paplašinātām vēnām, tātad vesela kāja slimas vēnas. Un veicām operāciju. Operācijas laikā sterilā vidē mēs redzam audus, kas atrodas dziļāk zemādā. Jā, un tāpat tās arī optika mums ir augstas klases, kur ļauj palielinājumā un labā apgaismojumā redzēt konkrētās struktūras, kuras ir mērķis operācijai. Uz mūsu operācijas galda nav skalpels, mums ir tikai adatiņas. Un mūsu ķirurģija ir patiešām maz traumatiska, tātad adatas dūrieni ļoti precīzi
iepriekš izplānot tās vietās, kur ir nepieciešama, lai mēs evakuētu slimās struktūras un nevairāk. Nu pat jums tika veikta vēna lāzera operācija. Kā jūtaties? Ļoti labi. Excellent, kājas nesāp. Jūtos ļoti brīnišķīgi. Un kāpēc jūs uz šo procedūru neatnācāt jau agrāk? Agrāk neatnācu, tāpēc, ka pirms tam man bija vienreiz uztaisīta operācija. Cēsīs savu laiku, 15 gadu atpakaļ. Uz šito klīniku man ieteica vienu pazīstamu cilvēku. Un kā no tik daudziem speciālistiem izraudzījāties vienu? Nu, arī ieteica šo dakteru. Pateikšu paldies. Tas nozīmē, ka jūs pie šā konkrētā daktera neesat vienīgais laimīgais pacients. Tā iznāk. Cepuri nosilkam, zelta rokas. Kāda bija atšķirības starp operāciju, kur jūs veicāt 15 gadus atpakaļ un šo? Tenī laikā darīja ar skopulitu. Tad bija, piemēram, man bija atvesuļošanās periods ļoti liels. Jā. Tagad mums pateica daktars, šitais periods ir ļoti īss. Un tas ir pats galvenais tagad cilvēkam. Es saprotu, ka tur pat otrā dienā var likt un skriet un braukt ar riteni. Pēc daktara stāstītāja saprotu, bet kā būs man, es nemāk pateikt pat reizi. Nu, ko cerēsim, ka atvesuļošanās būs pēc iespējas ātrāka un lai brīnišķīga veselība. Vai ir kāda formula, kā sevi var priekšlaicīgi pasargāt no vēna komplikācijām? Būtībā profilaksē ir viss tas, kas ir garlaicīgs. Tātad jārūpējās par sevi, jārūpējās par savu svaru, jārūpējās par kustībām, jārūpējās par sevi arī tādā izpratnē, ka saulēcīgi jānāk pie ārsta, ja rodās kādas šaubas par problēmām, ja nevajag ielaist līdz tādai situācijai, kad ir sākusies katastrofa, vai atpazīt problēmas saulēcīgi. Un tad arī, teiksim, risinājums būs viegls, ātrs un ar maksimāli labu rezultātu. Mm-hmm. Paldies jums mīļš par konsultāciju, rūpēcamies par savu veselību, kā arī par savu tuvinieku veselību. Ļoti būtiski par savu veselību, tai skaitā savām acīm rūpēties iespējami saulaicīgi. Uzklausīsim ekspertu viedokli. Pēc ilgās ziemas mūsu ķermenis parasti ir novājināts un izjūt nepieciešamību pēc vitamīniem. Bet, lai cik būtu veselīgs mūsu uzturs, mēs nespējam tik daudz uzņemtot vitamīnus. Un acis bieži vien ir pirmās, kas signalizē par to. Viņas jūtīgs saulē vai jūt graušanu telpā. Un sausās acis sindroms ir tikai viens no iemesliem, kāpēc tas notiek. Jo tas var būt saistīts ar daudzām citām saslimšanām. Un ikvienam cilvēkam, kuram rūp redze, ir ļoti svarīgi zināt, ka acīs ir tāds dabisks pigments, luteīns, kas atrodas acu tīklenes centrālā daļā makulā. Un viņa galvenais uzdevums ir atbildēt par mūsu redzes asumu, to, cik mēs skaidri redzam, kā mēs saskatām katru detaļu. Un otrs uzdevums ir absorbēt šo kaitīgo zilo un ultravioletos starus, kas nāk no saules. Un ja ar gadiem šis luteīns noārdās, viņa kļūst mazāk, tad tas ir lielāks risks, kad var sākt attīstīties kaut kāds acu saslimšanas, tāds kā vecuma makula deģenerācija vai katarakta, jo no sākuma cilvēks izjūt tikai kaut kādu redzes asumu vai miglošanos vai to pašu asarošanu varbūt. Tāpēc zinātnieki, izpētot šīs ķermeņa funkciju nepieciešamības, ir radījuši daudz uzturu bagātinātāju kompleksus, kuros ir klāt arī luteīns. Un tam nāk arī klāt omega-3 taukskāpes nepieciešamās, A vitamīns, kas atbild par tumsas redz riboflavīns, kas ir nerviem ļoti labs, un arī cinks. Un jau laicīgi mēs iesakām lietot šos uzturu bagātinātājus, lai tas nebūtu tā kā jādzēš uguns, kurš pēdējā brīdī viņš nepalīdzēs, bet laicīgi lietojot šos vitamīnus, cilvēks var izvairīties no priekšlaicīgām šīm saslimšanām. Možākai pašsajūtai un skaidrākai redzēji ir ļoti būtiski uzņemt organismam nepieciešamo vitamīnu daudzumu. Parunāsim par acu vitamīniem. Jaunums Ocuval Strong vitamīnu, kur sastāvā ir luteīns. Īpaši izceļam luteīns sastāvā ir ļoti lielā devā, 30 mg vienā kapsulā. Vēl vitamīnu sastāvā ietilpst A vitamīns, kurš mums palīdz labāk redzēt tumsā, cinks, B2 vitamīns, kurš ļoti palīdz tieši redzes nervam vadīt šo te redzes impulsu labāk, un zivju eļļa, kura vispār palīdz tieši asinsvadiem un arī redzes asinsvadiem labāk strādāt. Šos vitamīnus vajadzētu lietot no 1 līdz 2 kapsulām dienā. Parasti iesakam lietot 2 kapsulas, ja cilvēks jau novēro kādas problēmas ar redzi. Attāls miglojas, ir liels nogurums, acis asaro, līdz ar to mēs jūtam, ka acīm ir nepieciešama palīdzība. Tādēļ tad šī tad būtu tā lielākā deva 2 kapsulas dienā.
zvaigzdi Latvijā. Kāda ir D vitamīna ietekme uz veselību? Un kāds ir mūsdienīgākais tā uzņemšanas veids? Skatāmies un uzzinām! Kāds ir atbilstošs D vitamīna līmenis cilvēka asinīs? Vai Latvijas iedzīvotājiem tas ir pietiekams? Jāsaka, ka D vitamīna līmenis asinīs ir kā normāli skaidrās no 30, ja viņš ir virs 30 nanogramiem litrā. Bet, tas optimālais pēc pētījumiem rāda, ka daudz labāk jūtas tie cilvēki, kur līmenis ir no 45 līdz 55, pat 60. Mēs skaidri zinām, ka D vitamīns ļoti ietekmē to, kā strādā mūsu imunā sistēma, jo uz katras imunās sistēmas šūniņas ir šis D vitamīna receptors. Un vai ir kāds statistikas dati, pēc kuriem mēs varam noskaidrot, kāds D vitamīna līmenis ir Latvijas iedzīvotājiem? Tiemžēl tie vairākie pētījumi, kas ir bijuši pēdējos gados, rāda to, ka daudziem Latvijas iedzīvotājiem D vitamīna līmenis ir ap 20 un zemāk. Vai D vitamīna un imunitātes stipruma saistība ir pierādīta? Nu, jāsaka, ka ir vairāk pētījumu. Ļoti svarīgi ir izmērīt, kāds ir rezultāts no tā D vitamīna dzeršanas, kāds ir D vitamīna līmenis asinīs. Un pēdējie pētījumi 2020. Gadā rāda, ka D vitamīnam ir milzīga nozīme mūsu imunitātes pretiešanās spējai pret tādu vīrusu kā SARS-CoV-2. Un arī mūsu imunitāte ir daudz stiprāka, ja mums ir pietiekoši daudz D vitamīnu. Ja nu gadījumā notiek šī inficēšanās ar SARS-CoV-2 vīrusu, tad COVID-19 norises ir daudz vieglāk. Un tie ir ļoti nopietni pētījumi, tāpēc pašreiz pēc vadlīnijām visām ir ļoti, ļoti svarīgi lietot D vitamīnu. Īpaši, ja pacients ir saslims vēl un nav lietojis, tad pievērsties vismaz tajā mirklī D vitamīnu lietošanai. Kāda ir D vitamīna uzņemšanas veidi? D vitamīnu mēs varam uzņemt dažādi. Mamma daba ir padomājusi par to, ka saule ir mūsu viens no svarīgākajiem D vitamīna avotiem. Iedarbojoties noteiktam ultravielu to stāru garumam uz mūsu ādu, ādā veidojas D3 vitamīns, kas ir aktīva forma, bet savukārt D2 vitamīnu mēs varam uzņemt ar uzturu, bet tiemžēl tad tas uzturs ir noteikti produktu jāuzmin ļoti daudz. Vai ir kāds veids, kā to var izdarīt lielā devalā vienā paņēmienā, lai mums to nebūtu jāatcerās darīt katru dienu? Protams, kad ir dažādas D vitamīna formas, ir kapsulas, bet ir arī tādas D vitamīna formas, kur uzreiz var uzņemt ļoti daudz. Piemēram, 25 tūkstoši vai 50 tūkstoši pat ir tādi preparāti. Un tu vienkārši iedzerdi vienu D vitamīnu kapsulu vienreiz nedēļā vai vienreiz divās nedēļās. Nav jābaidās no D vitamīna pārdozēšanas, ja netiek katru dienu lietot 10 000, ja starptautisko vienību. Arī vasaras periodā ir vērts tomēr atcerēties par D vitamīnu lietošanu, varbūt netik bieži, bet tomēr. Mīļš, paldies jums par konsultāciju. Galvenais, lai mūža pašsajūta un stipra veselība mums un mūsu mīļajiem. Kāds ir piemērotākais līdzeklis normālas asinsrites un holesterīna līmeņa uzturēšanai? Uzklausīsim eksperta viedokli. Par holesterīnu mēs esam dzirdējuši daudz un dikti. Tas ir gan slikts, gan labs. Tas ir nozīmīgs elements mūsu organismā. Bez tā mūsu organisms nespēja funkcionēt. Tas piedalās dažādu hormonu, D vitamīna un žults skābju sintēzēs. Ja ir paaugstināts holesterīna līmenis asinīs, tas ir jāsamazina. Pēc zinātniskajiem pētījumiem zāles ir vislabākais veids, kā kontrolēt holesterīna līmeni asinīs. Ne visiem ir šī panesamība, varbūt ir alerģiskas reakcijas. Tādēļ zāļu ražotāļi ir nākuši klajā ar vielām, kas arī palīdzēja cilvēkiem, kuri nevēlēšies ķīmiskās. Līdz ar to ir dabas augu vielas, kuras fermentējot kā no sarkanā rauga rīsu ekstrakta, mēs iegūstam monokalīnu K un natokināzes fermentu no īpaši fermentētās sojas, kas palīdz gan samazināt holesterīna līmeni, gan arī uzlabo asinsvadu sieniņas un asinsvadu struktūru, noņemot iekaisumus, noņemot nostrombu veidošanos un uzlabojot, tā teikt, cilvēku dzīves kvalitāti. Augs holesterīna līmenis rada asins plūsmas traucējumu un asins recepļu veidošanās risku. Papildus holesterīna līmeņa mazināšanā ar monokalīnu K uzturā jāpievieno arī vielas, kas veicina asins plūsmu, piemēram, enzīmu natokināzi.
Cik neparasti ir atrast dabisko aktīvo vielu ar visām šīm aktivitātēm, fibrinolītiskajām, asinsspiedu samazināšanas, viskozitātes samazināšanas, trombocītu agregācijas un samazināšanas, asins plūsmas palielināšanas, PAI1 samazināšanas un audu plazminogēna aktivātoru palielināšanas iedarbībām, lai novērstu trombozes. Es veltīju visu savu karjeru tam, lai novērstu aterosklerozi. Pārskatot dzīvesveidu ieradumus, pareizu uzturu, dodot priekšroku veselīgam uzturam uz augu bāzes vai vidusjūras diētai, atbilstošiem vingrojumiem, nesmēķēšanai, atbilstošam miegam un stresa pārvaldībai. Un neaizmirstiet, ka tromps, kas veidojas asinsvadu iekšpusē, ir tas, kas lielā mērā ir invaliditātes un nāves cēloņi visā pasaulē. Profilaksi ar natokināzi ir iespēja, kur nodrošina zinātne un pieredze. Latvijā jums ir piekļuva dažiem absolūti fantastiskiem zīmoliem. Japāņu ilgmūžības cēloņu pētnieki pievērs uzmanību natto ēdienam, kurš ir izgatavots no īpaši raudzētām sojas pupiņām. Čikāgas universitātes profesors Hiroyuki Sumija secināja, ka natto piemīt spēju spēcīgi noardīt trombus ar natokināzes fermenta palīdzību, tāpat laikā neizjaucot asins recēšanas veidošanās līdzsvaru. Latvijas aptiekās atradīsit produktu kapsulu veidā. Nataspin Control, kur satur fermentu, natokināzi, monokolīnu K, koenzīmu Q10 ar džuna un lauru lapu ekstraktu. Pašā Daugavas krastā vecerīgas skatieni pievērsti jaunai un aineviski elegantai ēkai – River Breeze Residence, kur rīta saules stari atmirdz tās panorāmas logos. Tā ir godalgota daudzdzīvokļu ēka, kas būvēta no Eiropas pazīstamākajiem ražotāju materiāliem. Dabas, senatnīgo koku ieloks, ūdensmalas ekskluzivitāte un vēsturiskā klīversels aura nama esamību padara jo īpaši pievilcīgu. Arhitekts Ventis Didriksons no kompānijas Didriksons un Didriksons kopā ar galveno būvuzņēmumu akciju sabiedrību LNK Industrijas realizējuši šajā projektā mūsdienīgākās tendences. Daudz gaišas un saulainas telpas, terases ar burvīgiem skatiem, moderni, tehnoloģiskie un prēmium klasē atbilstoši energoefektīvi risinājumi. Kā arī šeit ir izbūvēta divstāvu apsildāma pazemes autostāvvieta zem ūdens līmeņa. Viens no pēdējiem rezidences jaunumiem ir savstarpēji lieliskā sadarbībā starp akciju sabiedrības Pro Capital meitas uzņēmumu Sijā Klīversala un dizainu kompāniju Como Blue iekārtotais demo dzīvoklis. Jauna dzīvokļa iekārtošana vienmēr ir aizraujoša un izaicinājuma pilns process, kas pakārtots pasūtītāja interesēm, dizaineru gaumei un potenciālo klientu priekšstatiem. Dizaineru komandas mērķis bija radīt interjeru, kurā dzīvokļa īpašnieks var komfortabli justies sev ierastajā vidē, neatkarīgi no tā ģeogrāfiskās atrašanās vietas un baudīt tādus skatus, kā tos šeit sniedz River Breeze Residence. Dzīvokļu pārdošana šajā ēkā turpinās, un varbūt tieši šeit būs arī jūsu jaunās mājas. River Breeze Residence ir pirmā Klīversalas jaunā kvartāla būvē ar skatiem uz pilsētvides augstāko vērtību – Vecrīgu. Vistuvākā nākotnē šis kvartāls taps par vienu no Rīgas mūsdienīgākajiem un pieprasītākajiem dzīvojamiem kvartāliem ar ideālu atrašanās vietu, zaļu teritoriju, jaunākajām prasībām būvētiem dzīvokļiem, atpūtas un ikdienas pakalpojumiem www.klīversala.com.